Pilsētā ienāca mežs. No sākuma cilvēki nesaprata, ko tas nozīmē. Pa Pērnavas, pa Ļeņina, pa Lubānas ielu, pa visām ielām uz Rīgas centru skrēja aizelsusies benzīna smaka un sauca pēc glābiņa. Viņu gribot nosmacēt, viņai vairs elpas nēsot. No visām pilsētas pusēm šurpu nākot zaļa migla, tā smaržojot pēc skujām un ziediem pēc īsta meža.